Nu, labdien! Uztaisīju kārtējos uzlabojumus kemperī. Šeit te zem pasažiera sēdekļa bija 200 amperstundu svina akumulātori dzīvojumās zonas. 100 amperstundu, 2 pa 100 amperstundām. Tas nozīmē, ja viņus drīkst lādēt ārā pa kādiem 50%, tad reāli tas sanāk 2 pa 100, tas ir reiz 50%, reālā 100 amperstundu šeit bija. Es tos izņēmu ārā un ieliku vietā 8 klusīšus litīdzeles fosfātā 280 amperstundīgie. Sanāk 560 amperstundas šeit akumulātors, dzīvojumās zonas. Bet par cik es te nomainīju šos te svina akumulātorus pret litīdzeles fosfātu, es saskāros ar diezgan daudz tehniskām problēmām. Pirmkārt, kemperī ir uztaisīts tā, ka tajā brīdī, ka tiek iedarbināts dzinējs, tā uzreiz šeit esošais kempera tas starter akumulātors uzreiz ar relēju palīdzību, kas atrodas te kempera elektronikas blokā. Viņš savienojās agrāk uzreiz ar dzīvojumās zonas akumulātoru, tāpēc, lai lādējās viņi visi. Un tiklīdz motors tiek apstādināts, tā relējs uzreiz atvieno vaļā startera akumulātoru, kas šeit ir, no dzīvojumās zonas akumulātora. Bet šajā te gadījumā, par cik es nomainīju svina akumulātorus uz litīdzeles fosfāta, es nedrīkstu vairāk viņus ar relēju palīdzību vienot kopā. Tāpēc man nācās iejaukties šajā te kempera elektronikas blokā, taisīju viņu vaļā un atvienoju nost šo te svina startera akumulātoru no litīdzeles fosfāta akumulātoru, tāpēc, ka litīdzeles fosfāts lādējās savādākā veidā. Ar tur speciāls DC-DC pārveidotājs, ar saules paneļiem, vai arī no 220 voltiem ir tur savi lādētāji. Tātad es dabūju jaukt ārā šo te kempera vadības bloku un atvienoju startera akumulātoru no dzīvojumās zonas akumulātoru. Nākošais jautājums. Šajā te kempera elektronikas blokā atrodas lādētājs, kas dod līdz 18 ampēriem, agrāk lādēja vienlaicīgi, tad, kad ir ārējies 220, lādēja startera akumulātoru, kas te zem grīdas, un lādēja šo te dzīvojamās zonas svina akumulators. Bet šajā te gadījumā es nedrīkstēju vairāk ar to pašu 220 voltu lādētāju lādēt abus divus viņus, jo tāpēc, ka litīdzeles fosfāta akumulatoriem spriegums ir cits, un startera akumulātoram ir cits. Tātad otras izmaiņas bija tas, ka es šo te lādētāju no 220 voltiem es atvienoju no dzīvojamās zonas akumulātoru lādēšanas un atstāju tikai priekš startera akumulātoru lādēšanas. Tātad, kā parādās ārējais 220 volti, tā šis te lādētājs, kas ir vadības blokā, uzreiz sāk lādēt šo te kempera startera akumulātoru, kas te zem grīdas. Tad nākošā lieta. Lādēt no 220 voltiem, man tas jau agrāk bija uztaisīts, drīkst akumulātoru tikai tad, kad tie 220 volti ir īstie 220 volti, kas nāk no ārpuses, nevis falšie, kurus uzģenerē invertors. Un tāpēc jau agrāk man bija uztaisīts viens tāds relēņš, kas atšķir, vai tie ir uzģenerētie 220 volti ar invertoru palīdzību vai ārējie 220 volti. Un tātad šis te lādētājs, kas atrodas te tajā kempera elektronikas blokā, lādē startera akumulātoru tikai tad, ja tie 220 volti mainspriegums nāk no ārpuses, no kempinga, nevis viņi ir uzģenerētie ar invertoru. Tātad diezgan daudz dabūju izmainīt, lai ieviestu šo te, lai izdarītu to pārēju uz tiem litīja akumulatoriem. Protams, te ir vēl pāris problēmas, vēl nesataisītas, jo ja agrāk, piemēram, pie dzīvojamās zonas šiem te svina akumulatoriem vienkārši pienāca plus un mīnus, un tas bija pa tiem plus un mīnus, gan bija lādēšana, gan visi patērētāji, tad tagad īstenībā patērētājus no akumulatora ir jāatsaista, jo no akumulatoriem jāiet ir
mīnusam ir jāiet uz smart šuntu, par cik man Victron sistēma te ir. Nevis tātad akumulātora mīnus, nevis te var iezemēt viņu vai ko, bet jālaid uz smart šuntu. Savukārt atkal visi patērētāji mīnusi ir jāatvieno no tā nost un jālaiž uz patērētājiem. Tāda izmaiņa. Nākošā izmaiņa, man vispār te problēma viena būs, jo ieviešot te ieliekotos litija dzelzs fosfāta akumulātorus, man būs problēmas ziemā. Un es domāju divus risinājumus. Pirmais variants te ir vienkārši slēdzis liels, un te viņš aiz tā vāka ir. Es varēšu vai nu vienkārši es viņus atvienošu, vai jātaisa būs apsildē. Nu, droši vien, ka ziemā lielā salā es viņus nesildīšu, vienkārši atslēgšu vaļā. Nu tā, tagad tas ir gatavs, te ir gatavs, un likšu apakaļ krēslus, un taisīšu tālāk. Un starp citu nomainīju atpakaļ skata kameriņu vienu ļoti labu.